Labdien, visi mani draugi! Katru reizi, kad es sagrēkojos, un ļoti, ļoti sen neesmu bijis nevienā laivā, bet šodien tāda pārsteigumiem pilna diena sanāca. Teicu, ka noteikti būs pirms jaunā gada jāieiet un visiem jānovēl burvīgu jauno 2022. gadu. Un noteikti neko nestāstīšu ne pa produktiem, ne pa biznesu, bet tikai novēlēšu laimīgu jauno gadu. Bet nu sanāca tā, kā jau sanāk vienmēr, bet sanāca pat vēl labāk, jo izdarīju pasūtījumu pat priekš sevīm, tā kā dāvaniņu jaunajam gadam. Un bija plānots, ka produkts atnāks tikai janvārī, bet šorīt bija ļoti patīkams zvans agri no rīta. Un pēc divām dienām no tālās taigas, jā, no Krievijas, atnāca mana paka, jā, jaunā gada paka. Un biju tiešām ļoti patīkami pārsteigta. Vienkārši gribu jums parādīt, kāpēc, jā. Pirmkārt, uz manību dotā momentā ir teikrekliņš, kuru es noteikti nebija gaidījusi, kurš bija iekšā vienā no pakām, jā. Un mums ir kompānijai tātad šāds te jauns komplektiņš, jā. Tieši cilvēki, ļoti unikāls cilvēkiem, kas tiešām, nu nezin mūsu produktus un būt ar mieru pamēģināt, kā tad īsti viņi darbojas un ko viņi mums dod, ja. Tad mēs šeit varam redzēt, iekšā ir 4 dažādi produkti. Es pat viņus tiešām esmu lietojis visus un par visiem man tiešām ir tikai labs atsauksmes, ja. Tad klāt vēl nāk šāds te bukletiņš, kur ir aprakstīts, bet tur gan ir krievu valodā, tieši par mitohondrālo veselību, kas tā tāda ir un kāpēc viņi ir tik ļoti svarīgi mūsu organismam, jā. Nu, un redzat, kādās interesantās kastiņās, jā, viss dabīgajā iepakojumā, tā tad ir stones, oj, viņš man ņēma un izbēga, jā, ir stones, jā, šādā te kastītē, un tad mums ir mobila, bez kura īstenībā, nu jau es viņu turu mājās tiešām laikam aptieciņā un maniņš bija beidzies un es gaidīju, kad nu viņš atnāks, jo man te ir uzradušies arī maz dēls, kurš palīdz no viņa atbrīvoties, ja, jo viņš tiešām ļoti labi sakārto kuņģa darbību, ja, kam ir problēmas ar kuņģiem, ja pusauģiem, sākot no pusauģu vecuma vai pat bērniņiem, kuriem ir problēmas ar vēderu izeju, nu atrisina šo problēmu tiešām unikāli, pārsteidzoši ātri, ja, un uz ilgu laiku, ja, tā kā man mazdēls palietoja laikam tikai 2 dienas, un pēc tam, tagad viņš bija atbraucis man uz jauno gadu, un viņš tā kā, ome, man viss ir okei, okay. Ja, tā kā, ja, mūsu tiešām ekstra ir unikāls produkts, ir pārbaudīts tagad, kad sākās vīrusu laiks, kad sākās iesnas, puņķi, klepi, pārbaudīju uz dēlu, tiešām bija ļoti slims, ja, izdzēra 4 reizes, nu, bet tādu tiešām normālu palielinātu devu, un nākošajā dienā aizgāju uz darbu, un viņš man teica, mamis nevar saprast, vai tās tavas skujas, vai tas bija kaut kas cits, bet fakts kā tāds, ka es jūtos pavisam labi. Jā, tās skujas tiešām strādā, lai cik tas nebūtu interesanti, viņas strādā. Nu, un, protams, esmu ļoti, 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 man ļoti patīk šis produkts, ja. Pirmkārt, jā, viņš tiešām dod enerģiju, viņš tie ir aizlīmēs, es negribu viņu saplēst, viņai ir iekšā tādas mazas paciņas, jā, ko no rīta mēs vienkārši, nu, attaisam, apēdam, jā, un tur ir tātad koncentrēts granātā bols iekšā, kas dod tātad mums ļoti labi palielina enerģiju un ļoti labi uzlabo ādu, kā tādu ādas izskatu. Ja ir kaut kāds problēmas ar ādu, noteikti iesaku pamēģināt, ja. Ja vēl klāt lieto mūsu tātad sejas serumu, tad ir patiesībā efekts uz urā, ja. Un ja cilvēks tātad pirmo reizi ņem kaut ko no kompānijas, tad šī variantā ir ļoti, ļoti izdevīgi, jo šeit ir veseli 4 produkti, kurus jūs varat pamēģināt, un komplektā jūs vienmēr nopirksiet viņus daudz izdevīgāk. Nu, un, protams, otrs pārsteigums, ko es tiešām gribēju redzēt, jo man vajadzēja dāvaniņu, ir te draugiem, tātad mūsu šī te kaste,
saldumu kaste saucamā. Saldumu kaste, kas ir domāta tātad nu, cilvēkiem, tā kā man, slakaiešikām, ja, bet tomēr uz LCHF bāzes, ja, tādas, ko mēs varam atļauties arī sevi palutināt, ja. Bet šeit ir kakao, ir divi veidi cepumi, ja, un ir iekšā, tiešām maniņš arī garšo, ir iekšā zemes riekstu sviests, ja, ļoti labas kvalitātes, bez nekādiem krikumiem, bez nekā, un var izmantot saldējiem ēdieniem starp citu. Tā kā dažādās versijās varam izmantot. Un klāt vēl arī tāds tiešām bija interesants pārsteigumiņš. Klāt vēl ir ielikts uz jauno gadu, uz Ziemassvētkiem, ja? Nu, redzat, šāds te vilovīzeķis, ja? Tā kā, jā, tādas interesantas lietiņas pārsteigumi, kas atnāca man šorīt, negaidīti, ļoti ātri, ja? Un, ko tagad varēšu pamēģināt, kāda tad mums ir saldumi arī. Jā, ja runājam par produktiem un par visu pārējo, nu, jebkuram arī tie, kas man raksta un saka, ka jā, viss jau ir baigi forši, bet jāsūt ir no Krievijas, tad šeit tiešām ir šis atrisinājums, ka paņemot šādu komplektu, tas noteikti vairs nav dārgi, jo tev ir visai ģimenei, var lietot visi ģimene, var pamēģināt, un dabūt konkrētu ļoti labu rezultātu, un līdz ar to arī tas produkts vairs nesanāk dārgs, ne piegādes jomā, ne produkta jomā, jo ja mēs rēķinam, ka tas produkts ir domāts viens, ja, tātad, nu, vismaz mēnesim, ja, un ja mēs sadalām to naudiņu uz mēnešu dienām, tad tas noteikti ir daudz, daudz mazāk nekā, ja mēs dzeram katru dienu kafiju vai smēķējam vai, nu, aizjam uz pabu, ja, un izdzeram kaut kādu vīnu glāzi, ja, kas mums te Anglijā maksā vismaz 5 paundi minimums, ja, tad, ja mēs ieliekam dienā paši savā veselībā no 2 līdz 3 paundiem, tad es uzskatu, ka tas nav dārgi, ja, ne Eiropā, ne arī Latvijā, ne arī šeit Anglijā. Tā kā, jā, nu katrs mēs izvēlamies to, ko mēs izvēlamies, bet kam ir interese, noteikti rakstat, jo dotā momentā pa Angliju, jā, ir tāda lieta, ka negribas sūtīt no Krievijas, tad es arī sūtu uz adresi, jā, tā kā, jā, tad mēs vienojamies par piegādēm un atrunājam visas lietas, jā, tā kā, kam ir interese, noteikti man rakstiet. Gribu pateikt visiem draugiem ļoti, ļoti sirsnīgus novēlējumus jaunajā gadā, burvīgu vecgadu vakaru, romantisku noskaņojumu, lai viss izdodās, lai jaunais gads atnes jaunas emocijas, jaunas iespējas, ja? Un galvenais, ko es gribu teikt, ja tādas iespējas nāk jūs dzīvē, nepaejiet viņām garām, ja? Jo parasti jau saka tā, ja tu gribi kaut ko izmainīt un tu gribi paņemt, ja kaut ko dabūt tādu, kas tev nekad nav bijis, ja, tev noteikti būs jādara tas, ko tu nekad neesi darījis. Bet ziniet, atklāt runāju, tas ir ļoti interesanti, tas dod emocijas, tas mūs stimulē, ja, it sevišķi, ja mēs dabūjam rezultātu, kaut vai tanī pašā veselības jomā, tas mūs stimulē, kad jā, kāpēc gan nē, kāpēc gan es nevarētu šo informāciju iedot citiem un redzot to, ka apkārt tiešām mēs esam šajā skrejošajā vidē un daudziem ir, lai nu kā mēs strādātu, cik smagi mēs strādātu, mums vienmēr ir tā, ka nu, tā kā bišku pa īsu, ja, es vienmēr saku, tas maks mazlietiņ tā kā pa mazu, tad jebkurā gadījumā varam arī paņemt jaunas iespējas klāt jaunajā gadā. Un viss, lai izdodās, esiet priecīgi, esiet laimīgi, ja? Novērtējiet tos, kas ir ar jums, un novērtējiet to, kas jums jau ir, ja? Un uzliekat sev jaunas mērķis, un vienkārši ejiet uz mērķi, un viss notiksies, ja? Jo viss jau notiek ļoti vienkārši, ir tikai pašiem maz lietiņi jāgrib, un vairāk jau nekā nevajag dzīvē. Un tad ir prieks un attieksme pret pārējiem arī ļoti pozitīva. Tā kā visiem laimīgi jauno gadu, lai viss izdodās un pagaidām atā.